Incka mūs satiek ar Liepājai raksturīgiem laikapstākļiem. Līst nepārtraukti. Puiši mēģina atrast Jandex taksī šajā valstī. Jo mēs esam no Cukura. Bet labā ziņa, ka mēs esam dabūjuši akreditācijas. Kristaps Grebis un Davids Jansons mums pasniedz. Mums ir arī krekla. Original. Krekla gan slapi. Bet Liepājs. Liepājs autobus mazāk nekā 2 stundas līdz spēlē jau stadionā. Visi futbolisti jau izkāpuši ārā. Grandīgs stadions. 22,500 skatītāju vietas. Šodien, es domāju, pat trešdaļa nebūs pilna. Pārbaudes te ir tādas pašas kā pasaules kausa fināla turnīrā. Mums bija jāieslēdz visa tehnika. Un, proti, lai pārbaudītu un parādītu, ka tur ir baterijas iekšā un tur nav nekādu bombu. Nopietnīs. Paldies par iespēju šeit atrasties, mums ielieda visu. Forši. Mums vajadzēs vestīties, mēs gribēsim spēles laikā staigāt šeit. Protams, nu šeit jūs nevarēs izmācīt, ka varēs tikai aizvārtiem. Vai aizvārtiem kaut kā? Vismaz aizvārtiem. Kāds uzviņams, kāds atstāvs Cikurs ir pamatastāvā? Cikurs nav pamatastāvā. Rezervē? Rezervē gan. Cik Liepājas fani atbrauc šeit? Ui, daudz. Nemaldos, no mūsu fanu klubi ir veseli 8. Un tad vēl ir, kas ir piebraukuši klāt paši privāti, nu, aptuveni, teica, ka būs aptuveni 30, bet, nu, es ceru, ka vismaz 20. Nu, tas tāpat ir daudz mazāk nekā viņiem. Nu, jā. Bet, jā, un arī ir arī pa iepriekšējo spēli, jau ir, nu, UEFA ir atbildes par nekārtībām. Un tur ir iedots sots, vēl nav pateikts, cik liels, bet ir sots Minskas komandai. Un ja atkārtos vēlreiz, tad mums vēl sankcijas vēl pamatīgāk par sodu. Vēl viņi arī nemāca iedolēt kādā apjomā, kādās naudās tas ir mērāms viss, bet jā. Kad, bet tikai Minskai, Liepāji tikai nekas. Tikai Minskai, Liepāji nekas, jo delegāts ir kā, laikam tāpēc, ka viņam pašam par to būtu arī jāatbild. Viņš pirms spēles bija aizgājis atskatīties, ka drošība esot bijusi augstā līmenī, kā viņš ir rakstījis savā tajā pēcspēles tajā aprakstā atzinumā, jā, un nu, ja godīgi, man liekas, ka apsvērts nebija augstākajā līmenī, lai arī viņi tur pēc skaita bija pietiekoši, bet, ja, nu, tad jau es arī, es domāju, ka no kāda no tiem apsvērgiem es raitā solī no veikala varētu arī pamukt ārā, nu, tā kā tie apsvērgi, man liekas, ka nebija gatavi nekam tādam, bet, nu, labi, kad viss, nu, salīdzinoši labi ir beidzies mums, un bez, esam bez kādiem sotiem, tā kā šodien ir jāuzvar. Spēlēs ar Splita Skaiduku, un mēs dosimies uz turienu, varbūt? Nu, forši. Pagaļ nesteicies, un Ventspils visu kaut ko var sadarīt. Ko tu atļaujies teikt par Ventspilsu?
приезжайте сюда. Правда, вам очень просто. Давайте я покажу вашу дорожку вот эту. Я вам покажу, как надо ехать. Вот мы едем ровненько по дорожке. Видят серединки там в конце. Подожди. Малыши катаются на самокатах. Им взрослые помогают. Молодцы. Едем дальше. А дальше следующий тур. Так, малыши, подъезжаем к своим папам и мамам. И у нас следующий тур. Так как у нас самокаты рассчитаны маски. 125 килограммов, если не ошибаюсь. Латвийas nacionālās futbola izlases oficiālā kafejnīca Minskā. Vilki ir paēduši. Tad ceras, ka kaut kādu būs. Какие-то болельщики! А какие? Вы не видите? Там микротехники! А где они? Сегодня, наверное, смешно говорить, что 0-0, где, ну, вам хватает 0-0. Наверное, не будете с такой мыслью, только вперед и забивать голы. Так, знаешь, футбол, одна какая-нибудь шальная залетит, и все. И вот тогда Липая сядет 11 человек в штрафной и будет тупо отбиваться. И это им простят. И в Латвии простят, и в Беларуси поймут. А вот Динамо, если пропустит какой-то необязательный и не сможет потом даже сравнять, вот этого не простят. Поэтому с первых минут жди бойни. Spēle sākusies. Minskā lietus. Jā. Uf, cik tu! Raidējs. Minskas Dinamo spēlēs arī karavīru sektors. Rezultāts 1-0. Vārtu autors Danuls Pataro. Pārliecinoši. Žēl. Minimāli pieturē kuru. Minimāli. Ai. Pēdējās minūtēs liels pārsvars Dinamo. Labi momenti bija līdz puslaika beigām jāiztur. Apetīte augēdota ir vadība 1-0. Liepājnieks spēlē vienkārši lieliski pirmajā puslaikā, bet varējām atkal būt otros vārds. Līdzīgi kā Liepājā bija rezultāts 1-0, neizmantojam teicams izdevības. Varējām arī ielaist, jā. Sekmās svilpe, komandas dodas pārtraukumā. Latvijas komanda atkal vadība Eiropas spēlē, bet ir jānotur šis pārsvars. Kā tā izdomājāt tieši uz šo spēli aizbraukt? Latvijas spēlē, tāpēc mēs esam šeit un pirmo reizi uz futbolu patīk. Hokejs ne tā, šis tas pats ir. Kāpēc futbols patīk? Kas ir tas, kas paķer? Es nekad nebija bijis īstenībā. Tik enerģētiski mums visties mūs, ja skrien, tad ritīgi. Redz, čaļiem ir iekšā. Thank you.
Fes ir dažu minūšu attālumā no otrās kārtas. Nepaiet vēl vairāk nekā pusstunda. Pagājuši mēnesi šeit notika Eiropas spēles un olimpiskā lāpa stadionā. Jā! Jā! Mūsu ziņa no Baltkrievu portēla viss ir ļoti slikti. Bet viss ir ļoti slikti viņiem. Mums viss ir ļoti labi. Nevar teikt, ka baigi nosēdāties un daudz iespēju būt otros vārds. Es nevaru mokas. Viens mums bērē tikai ar papildu. Tā kā vai te iesit arī otros, lai nebūtu papildu. Nākam nedēļ Zviedrija. Jau skatāmies virziens uz turieni. Jā, grūti pat pateikt, kur Liepājnieki bija pārliecinošākie. Smiltenē pret pirmās līgas komandu vai šodien Minskā pret tiešām lielu klubu, kur atbalstīja vairāki daudzi tūkstoši līdzstrēki. Pēdējā minūte savu darba vietu pamet arī operātori, ne tikai skatītāji. Šāds būs beigu kadrs šai Liepājas uzvarai par Minskas Dinamo.